Referāta tēma ir Raiņa intelektuālais mantojums 21. Gadsimtā. Raiņa intelektuālais mantojums 21. Gadsimtā. Iespējams, ka ir nepieciešams paskaidrot epitets intelektuālais, kādā nozīmē mēs viņu izmantosim, par ko būs runa. Lieta ir tā, ka jebkura mākslinieka mantojuma, protams, var iedalīt divās lielās grupās – materiālais mantojums un garīgais mantojums. Nu, mēs zinām, ka Rainis neatstāja mums ne bērnus, ne arī tādu īstu garīgo mantojumu, teiksim, salīdzinot ar Tolstoju, kurš atstāja pili ar milzīgu parku, muižu. Rainis mums atstāja garīgo mantojumu. Garīgais mantojums dalās trijās daļās parasti. Trijās daļās. Pirmkārt, runa ir par radoši māksliniecisko mantojumu. Radoši māksliniecisko mantojumu. Tā ir tātad dzēja, proza, dramaturģija, kurā iedarbojās uz mums, uz mantojumu saņēmējiem, protams, ar saviem tēliem. Ar saviem tēliem, ar tēlu valodu, teiksim, Raini Vīduls, Ārija, Jāzeps, Stikla kalns. Tie ir tēli, kuri iedarbojās mākslinieciski uz mums, uz mantojumu saņēmējiem. Otrs mantojuma veids, garīgā mantojuma veids, ir estētiskais mantojums. Estētiskais mantojums. Estētiskais mantojums ir uzskati. Uzskati par daļradi, uzskati par mākslu, uzskati par stilu, par dažādām poētiskām kategorijām un tā tālāk par daļradas metodēm. Šis mantojums parasti iedarbojās uz mums, kā teikt, emocionāli subjektīvā veidā. Emocionāli subjektīvā veidā, proti galvenokārt iedarbojās ar autora pozīcijas spēku, ar viņa viedokli. Ar viņa viedokli. Rainis ir atstājis arī tādu mantojumu. Protams, nepārāk sistematizētu, jo rakstu, tādu pabeigtu rakstu, kuros viņš būtu izklāstījis kaut ko konkrētu no estētikas viedokļa, no poētikas viedokļa, protams, ir diezgan maz. Trešais mantojuma veids ir, protams, intelektuālais mantojums. Intelektuālais mantojums, kas iedarbojas ar prāta spriedumiem, ar prāta spriedumiem, ar zinātnisku, kā teikt, zinātnisku pieju, kas ir veidots, iedarbojas, protams, ar intelektuālo spēku, ar gudrību savu, ar domas dziļumu, domas vērienu. Šis mantojums, protams, ir, kā teikt, lielā mērā balstīts arī uz attiecīgā cilvēka morālo spēku, uz viņa morālo stāju. Šeit var būt visdažādākie apzīmējumi. Mūs interesē šī trešā daļa. Mantojuma trešā daļa. Tātad proti racionāli prāta spriedumi par zinātni, politiku, reliģiju, filosofiju. Jāsaka tā, ka šis mantojums Rainim arī nav sistemātiski apkopots. Sistemātiski apkopots. Mēs no šī mantojuma, no šīs trešās daļas apskatīsim trīs jautājumus. Trīs jautājumus. Pirms ķeramies klāt, kā saka, pie pirmā jautājuma, es gribu teikt, ka tas, par ko būs runa, protams, nav publicēts. Nav publicēts. Mans stāstījums ir veidots speciāli šim pasākumam un publicēts varbūt ir tikai kādas atsevišķas tēzes, atsevišķi novēli. Publicēts ir tas tekstuālais korpus, kuru mēs izmantojam, proti Raiņa darbi. Un runājot par Raiņa tekstuālo korpusu, protams, ka šeit arī no visiem, teiksim, akadēmiskā izdevuma kopotiem rakstiem, arī, protams, mums viss nav vajadzīgs. Mums galvenokārt ir vajadzīgs 14. un 15. sējums, un arī 18. sējums un 24. 25. sējums, tie ir dienas grāmatas sējumi. Mazliet noder arī vēstuļu sējumi, vēstuļu sējumi, Raiņa vēstules. Taču
Raiņa vēstules es izmantoju samērā maz. Tas būtu tā ievadā par tēmu un par šo epitetu intelektuālais mantojums. Pirmais jautājums varētu skanēt sekojoši. Intelektuālais kreditors, potenciālais un perspektīvais. Intelektuālais kreditors, potenciālais un perspektīvais. Proti, šajā jautājumā mēs runāsim par to, kā pats Rainis izturējās pret savu intelektuālo mantojumu un kāda ir šī, kā teikt, mantojuma reputācija Raiņa jau laikā, arī vēlāk, un kādas ir, kā izmantojot šodienas terminoloģiju, Raiņa kā brenda perspektīvas. Runa vispirms par, kā teikt, pašu potenciālu, par pašu potenciālu. Lieta ir tā, ka mākslinieka, kā teikt, spējas, intelektuālās spējas, protams, ir ļoti lielā mērā saistīts ar to, cik lielā apjomā viņš spēja pārvarēt sava laikmeta robežas. Tas nozīmē, cik tas materiāls, par kuru viņš spriež, izsaka savus atziņas, savus vērtējumus, ir spēja atrauties no attiecīgā laikmetā. Nu, šajā gadījumā tas, protams, ir 19. gadsimta beigas, 20. gadsimta sākums. Otrakārt, protams, ir ļoti svarīgi Raiņa domas, kā saka, universālā precizitāte. Cik šī doma ir vispārināta, cik šī doma balstās uz iepriekšējo intelektuālo mantojumu par attiecīgajām tēzēm, un cik šī doma ir tīri leksiski, terminoloģiski precīzi formulēta, lai mēs viņu varētu izmantot savā dzīvē. Nu, trešais moments, kas ir ļoti, protams, svarīgs, runājot par šo potenciālu, ir Raiņa pašapziņa. Tātad tas, kā viņš pats sevi vērtē, runājot par savu intelektuālo darbību. Raiņa pašapziņa. Nu, Raiņa pašapziņa, protams, ir dažāda, viņa dažādi atspoguļojas. Es parasti, kad runāju par Raiņa pašapziņu, protams, atceros vienu ierakstu dienas grāmatā 1919. gada 10. jūlijā. Viņš ieraksta diezgan garu, kā teikt, tādu ierakstu veids dienas grāmatā. Viņš šo ierakstu veids vācu valodā, atšķirībā no visiem pārējiem Kastaņos periodā veiktajiem ierakstiem. Un es viņu mazliet palasīšu, lai jums rastos priekšstats, ko viņš pats par sevi domā, kā viņš sevi vērtē. Jo šis vērtējums ir tas, ka viņam bija neērti rakstīt to latviešu valodā. Viņš izvēlējās vācu valodu, domājot, ka to kāds nesapratīs. Nu, priedīgs, diemžēl, arī to nesaproties vācu valodu, nezinu. Es lasu viņu tulkojumā. Nu, šodien mums, protams, arī veidojas paudze, kura vairs vācu valodu Latvijā, nezinu, diemžēl. Uzrakstu man kopš gadiem attīstītos vārdus. Stipram būt, uzvarēt visus savus ienaidniekus, uzvarēt visus nelabvēlīgos apstākļus, uzvarēt visu ļaunumu. Man vienmēr jāatjaunojas, vienmēr jātop jaunam, stipram, veselam un neizsakāmi laimīgam, vienmēr jābūt kopā ar progresu, vienmēr jātop un jābūt visas pasaules literatūras vadošajam garam. Man savā mīļā Iniļa, sava mīļā tauta, visa mīļā pasaule, savi mīļie draugi un mīļie sevi pašu jādara jaunu, stipru, veselu, neizsakāmi laimību. Man jāizveido sava mīļā Latvija par brīvu, politiski un ekonomiski neatkarīgu valsti vēl šajā gadā, runāju par 19. gadu. Man tā jādara par pirmo pasaules nākotnes valsti, man tā jādara laimīga, man jādod par tās pirmo prezidentu vēl šajā gadā, viņš atgriezās 20. gadā, kā jūs zināt. Man jādod par latviešu, krievu un Eiropējiskās republikas prezidentu vēl šī gadā, man jādod par Raini Lielo,
man jāuzvar, ne, man jāsasniedz apbrīnu radoša laime, man jābūt stipram un jāuzvar, man jātop par pasaules un proletariāta pirmo dzejnieku, man jātop par pirmo Eiropas valdnieku, man jātop par pirmo jauno cilvēku, man jātop par jaunās nākotnes proletariskās dramatikas, lirikas un epikas dibinātāju un piepildītāju. Man jādzīvo ilgāk par 300 gadiem, pilnā gara un miesas spēkā, sirdsapziņas tīrībā, man jāiegūst Nobela prēmija un bezgalīga bagātība. Man jātiek uzaicinātam un saukta vēl šajā gadā par Latvijas, Krievijas, revolūcijas un socialisma glābēju. Man tās jāglābi jākļūst par Latviešu Krievu Eiropas Republikas pirmo prezidentu vēl šajā gadā. Man jākļūst par pasaules valdību. Nu, Raiņa ambīcijas, protams, ir labi, labi zināmas, pret viņām vajag izturēties mierīgi, kā es gribētu teikt, kritiski izturēties. Mēs par to nerunāsim, kā ir vērtēt viņa paša izteikumi. Kas mums interesē no mūsu tēmas viedokļa? Proti, ļoti svarīgi ir tas, ka Rainis pats sevi uzskatīja par sociālisma vedēju un sagatavotāju, kā viņš sacīja. Sociālisma, kā teikt, mācības, sociālisma ideoloģijas, tātad nu, reprezentantu Latvijā, sociālisma mācības nostiprinātāju šeit Latvijā. Tas, ir, protams, ir ļoti, ļoti svarīgi. Otrakārt, ļoti svarīgi ir, ka Rainis pats sevi uzskatīja par intelektuāli ļoti spējīgu, protams, cilvēku. Rainis pats sevi uzskatīja par proletariāta, kā teikt, pārstāvi, tātad cilvēku, kurš spēj, kā teikt, vadīt tautas lielāko daļu, jo Rainis pret proletariātu izturējās tīri no kvantitatīvā viedokļa, nevis kā pret kaut kādu tur sociālu šķiru, teiksim, marksistiskā aspektā, bet kā pret tautas vairākumu. Raiņa, runājot par Raiņa, kā teikt, potenciālu, tīri fiziski, tekstuāli, protams, ka visvērtīgākais ir, kas ir apkopots, ko viņš pats ir izdarījis, proti visvērtīgākais ir viņa saimes runas, kuras kopotos rakstos neietilst, bet kuras ir izdotas atsevišķi. Vēl pēdējais, ko es gribētu pieminēt, runājot par potenciālu un par Raiņa pašapziņu, ir tas, ka Raiņa pašapziņu ietekmēja ļoti lielā mērā un, protams, tas tā, principā, pat nevarēja nenotikt, ietekmēja tas, ka viņu sāka saukt publiski par ģēniju jau no apmēram 1903. Gada. Rainis publiski presē par ģēniju sāka dēvēt jau tūlītās pēc Fausta tulkojuma un faktiski pēc pirmā dzejoļu krājuma izdošanas, pirms tālām noskaļams zilā vakarā. Tas, principā, ir unikāls gadījums, kā es zinu, literatūras vēsturē, pasaules literatūras vēsturē, kādu cilvēku publiski nosauc par ģēniju, pat jau pirms pirmā viņa daļradas, ka tā ir tāda nu, plašākā publiskā apkopojuma. Raini par ģēniju dēvēja daudzi cilvēki, tas atkārtojas vairāk, kā šīs lietas gan es esmu mazliet aprakstījis vienā no saviem rakstiem. Proti, ka teikt, Šis jēdzienas ģēnijs, protams, kā atstāja uz viņu milzīgu ietekmi, atstāja milzīgu ietekmi un atstāja ietekmi uz viņa pašapziņu. Runājot par Raini kā intelektuālo kreditoru, protams, ka ļoti liela nozīme ir tam, kā viņu vērtēja viņa laika biedri. Es jau minēju, ka viņu dēvēja par ģēniju, dēvēja par ģēniju. Teiksim, Feliks Cilens viņu sauca par, arī dēvēja par ģēniju. Feliks Cilens savās vēstulēs rakstīja, ka viņš ir ideoloģisks dzejnieks.
Pie tām interesanti ir tas, un manuprāt, tas ir pat ļoti precīzi un objektīvi, Feliks Cielens uzskatīja, ka Raiņa dzēja, Raiņa Daļradē galvenokārt spēja piesaistīt ar savu intelektuālo ietekmi, ar savu, ka teikt, racionālo ietekmi, nevis tik daudz ar emocionālo ietekmi. Es arī, ka teikt, pilnā mērā pievienojos šim uzskatam. Tālāk, Feliks Cielens un vēl arī citi rakstīja, ka Rainis ir viens no dziļākajiem latviešu nacionālās domas izteicējiem. Viens no dziļākajiem latviešu nacionālās domas izteicējiem un viens no dziļākajiem un kā teikt, tādiem pirmajiem un konsekventākajiem arī Latvijas valsts idejas ietekmīgākajiem paudējiem. Tas, protams, ir ļoti nopietns vērtējums, ar kuru mums šodien ir arī jārēķinās. Pēdējais moments, runājot par šo intelektuālo kreditoru, protams, ir par perspektīvām. Kas šeit ir domāts? Šeit ir domāts tas, kādām idejām, kādiem intelektuālā mantojuma komponentiem ir perspektīvas šodien. Ko mēs varam, kā teikt, pārņemt un izmantot un atsaukties šodien 21. Gadsimtā. Protams, ka mēs šīs perspektīvas saskatām un vērtējam un formulējam, ņemot vērā mūsu vajadzības. Tas, ko mums šodien, kas mums šodien ir vajadzīgs. Tas ir automātiski, kā teikt, tīri stihiskie. Tas, kas šodien mums sāp, kas šodien mums interesē, to mēs, protams, pirmām kārtām arī meklējam un saskatām Raiņa mantojumu. Nu, protams, ka pirmajā vietā ir runa noteikti par to, ko Rainis saka un kā viņš izturējās pret tautas morāli garīgo nostiprināšanu. Tautas morāli garīgais aspekts, acīm redzot, šodien arī ir viens no galvenajiem jautājumiem. Tālāk, otrs noteikti ir valstiskuma un etnopolitikas problemātika. Valstiskuma un etnopolitikas problemātika. Nu, šeit, teiksim, mēs ļoti labi zinām, kā ir ar mūsu suverenitāti. Cik viņa ir ideāla un vai viņa vispār ir mums kaut kāda suverenitāte. Es ar studentiem runāju vēl mazliet asāk par šim lietām. Tautas vēsturiskās nākotnes perspektīva. Tas ir trešais, protams, moments, runājot par perspektīvām, par Raiņam intelektuālā mantojuma perspektīvām. Tā kā uz vismaz uz šiem trījiem jautājumiem, kas varētu šodien mūs interesēt visvairāk, ir skaidrs, ka Rainis sniedz mums atbildes un Raiņa mantojums mums var, protams, noderēt. Nu, tas būtu par pirmo jautājumu, par šo intelektuālo kreditoru, vai kas, kā teikt, ir saistībā ar Raiņu. Otrais jautājums, kur es esmu nosaucis par ideoloģisko metafiziku. Proti, par pašiem būtiskākajiem jautājumiem mēs mazliet parunāsim, ņemot vērā Raiņa intelektuālo demoni. Nu, pirmkārt, runājot par Raiņa intelektuālajiem uzskatiem un visu to, kas mums šodien var noderēt, ir jaņem vērā viņa attieksme pret pašiem būtiskākiem jautājumiem, principā cilvēku dzīvē. Pret pašiem būtiskākajiem jautājumiem cilvēku dzīvē, kultūrai. Un šeit ir vairāki momenti, par kuriem mums ir jāparunā, un kuri ir tipiski, raksturīgi Raiņa intelektuālajā pieeja. Nu, pirmkārt, noteikti ir jārunā par cilvēces dzinējspēkiem. Ko Rainis, kā teikt, uzskata par cilvēces dzinējspēkiem? Tātad par to spēku, kas virza cilvēci, kas uz kā cilvēce balstās, uz kā cilvēce ir balstījusies agrāk, un uz kā cilvēce, protams, balstīsies arī turpmākie. Nu, mēs, protams, ļoti labi zinām, ka Raiņa mantojumā šie jautājumi, šie aspekti ir gan Daļradē,
pašā tātad, tajā mākslinieciskajā mantojumā, un ir arī viņi, kā teikt, tā apcerēti ir tīri ar prātu. Nu, kāds ir galvenās vērtības, ja galvenie spēki cilvēces vēsturē Raiņa ieskatā? Nu, diemžēl šie spēki, kurus mēs tūlītās nosauksim, protams, var izklausīties diezgan pierasti, parasti, triviāli. Viņi it kā ir visiem bijuši, visi par to ir, kā teikt, domājuši un runājuši. No vienas puses tā tas ir, protams, ir. Taču no otras puses mēs šodien noteikti dzīvojam laikmetā, kad šie vārdi ir diezgan sveši. Runa ir tātad par sekojošiem cilvēces dzinējspēkiem. Pirmkārt un galvenokārt Raiņa ieskatā svarīgākais dzinējspēks, pirmais varētu teikt tā, ja šeit gribam izveidot kaut kādu hierarhiju, ir, protams, garīgums. Garīgums ir. Garīgums tas ir vissvarīgākais cilvēka, kā teikt, elements, cilvēka darbības, uzvedības, komunikācijas pamats, garīgums. Tālāk noteikti seko mīla, pēc tam seko māksla, pēc tam seko garīgā kultūra, vēl ja mēs mākslu vēl īpaši gribam izdalīt no garīgās kultūras. Un noteikti šajā grupā, vadošajā grupā ietilpst arī izglītība. Tie ir, teiksim, tādi, ka 3-4, kā teikt, dzinējspēki, kurus Raiņis savā mūžā jau no pašas jaunatnes, no jaunības, jauno ģimnāzijas, kad, no kuru posmē saglabājušās vēstules un arī ieraksti dienas grāmatā un pat atsevišķas piezīmes un no universitātes posma un šie spēki veidojas jau ļoti agrīni viņā, un viņi saglabājās faktiski līdz mūža beigām, līdz 29. Gadam. Tātad garīgums kā cilvēces vērtība un cilvēces dzinējspēks, tālāk mīla, kultūra, garīgā māksla, garīgā kultūra un izglītība. Par izglītību Raiņš, par izglītības lomu, izglītības nepieciešamību, izglītības spēku, tautas dzīvē, vispār cilvēces dzīvē, tajā skaitā, protams, arī latviešu, jaunās tautas dzīvē Raiņš, protams, runāja jau pirms viņš nokļuva ministra, izglītības ministra krēslā. Otrais tāds bloks, kas attiecās uz šo ideoloģisko metafiziku, jeb būtiskākajiem jautājumiem, ir saistīts noteikti Raiņa intelektuālajā mantojumā ar to sfēru, kuru es sauktu par ideoloģiski politisko sfēru. Mēs zinām, ka Raiņš sevi uzskatīja ne tikai par dzejnieku, bet Raiņš sevi uzskatīja arī par ideologu, par politiķiem. Raiņš, kā teikt, protams, ar politiku reāli tikpat kā nemaz nenodarbojās, jo tas nebija iespējams, jo, kā mēs zinām, viņš mūža lielāko daļu dzīvoja kaut kur citur, ārpus savas zemes, un ar politiku, varbūt viņš, ja mēs tā gribam saistīt viņu darbību 20. Gados Latvijā, kad viņš, kā teikt, nodarbojas ar politiku. Ar politiku viņš mēģināja nodarboties, atgriežoties pēc pirmās trimdas, pēc Slobodskas 1903. Gadā. Un, kā teikt, politiskā, praktiskā darbība, tas ir viens, bet pavisam kas cits ir Raiņa paša ieskati runājot par savu lomu ideoloģiski politiskajā sfērā. Kā es teicu, nu, tā tas, protams, ir Raiņš, kā teikt, sevi vērtēja ļoti augstu no šī viedokļa. Nu, runājot par ideoloģiski politisko tematiku, interesanti ir tas, ka Raiņš, izsakoties par ideoloģiski politiskajiem jautājumiem, visus šos jautājumus vērtē no tā, ko mēs jau minējam, no galvenajiem dzinējspēkiem.
Viņš arī politiku, ideoloģisko darbību vērtē no garīguma viedokļa, jo viņaprāt visam pāri stāv garīgums. Visam pāri stāv garīgums, visam pāri stāv mīla, šajā gadījumā šeit ar mīlu ir domāta morāla stāja. Tātad politiku, politisko darbību, ideoloģisko darbību viņš sasaista gan no vienas puses ar garīgumu, gan arī ar morālu. Ar morālu. Protams, ka runa ir arī par izglītību. Runa ir arī par izglītību. Īpaši aktuāls šis jautājums, protams, kļūst 20. Gados, kad Rainis sēž Saeimā un, protams, redz, kāds ir izglītības līmenis viņa kolēģiem un saprot, kā tīri reāli, praktiski dzīvē novēro, kā politiķiem arī jābūt ļoti inteliģentiem cilvēkiem ar ļoti, ļoti augstu izglītību. Vēl kas ir svarīgi, runājot par politiku un ideoloģiju, tas, ka Rainis nepārtraukti visu to saistā ar kultūru kopumā. Nu, Rainis vārdu kultūru lieto, varētu teikt, tā visplašākajā nozīmē, jo viņš zināja Teiloru darbus jau, Un kultūras vārdu viņš neatiecina tikai uz mākslu un literatūru. Ar kultūru viņš domā arī, teiksim, izglītību un visas pārējās cilvēku darbības, uzvedības un komunikācijas sfēras. Rainis šajā ziņā, protams, ļoti interesanti izturas pret kultūru, bet tas ir tā laika, kā teikt, atmosfērā principā tradicionāli. Šodien varbūt tas liekas diezgan neparasti, kad politisko darbību saistā ar cilvēka inteliģentumu un ar kultūru vispār. Tā kā runājot par politiku, par ideoloģiju, saglabājās pamatā paši, kā teikt, šie galvenie dzinējspēki, visi šie galvenie momenti cilvēku dzīvē. Tas šodien, manuprāt, ir ļoti, ļoti aktuāli. Ļoti, ļoti aktuāli. Kad, teiksim, garīgā kultūra, izglītība, morālā puse faktiski no politiskās dzīves it kā diezgan pamatīgi atrauta un nevēlti šodien nāks runāt par tautas morāli garīgo veselību. Trešais, runājot par Raiņa ideoloģisko metafiziku, par pašiem būtiskākajiem jautājumiem, ir tas, ko es sauktu par sociālā taisnīguma likumu. Sociālā taisnīguma likumu. Lieta ir tā, ka Rainis ļoti, ļoti asi izjūta šo sociālo taisnīgumu. Nu, ar sociālo taisnīgumu viņš, protams, domāja vienlīdzīgas tiesības visu šķiru pārstāvjiem. Šajā ziņā viņa pieeja ir tīri, kā teikt, tādā realistiska, materialistiska, ja gribiet, marksistiska. Bet, principā, tā ir pieeja, kurā faktiski tā laika inteliģentam cilvēkam citādāk nemaz nevarēja būt. Tas ir pilnīgi skaidrs. Rainis par sociālo taisnīgumu ļoti daudz ir izteicies arī Saeimas runās. Ļoti daudz par to viņš izsakās arī dienas grāmatā. Un šajā ziņā ļoti interesants materiāls un arī viņam priekš viņa paša ļoti nozīmīgs materiāls ir tā saucamā zaļinieku runa, kuru viņš teica 1894. Gadā, kad viņš strādāja par dienas lapā, par redaktoru, un viņu uzaicināja uz zaļiniekiem, uz vienu pasākumu, un tur viņam deva vārdu, un viņš uzstājās kā politiķis. Šī runa uz viņu atstāja ļoti lielu iespaidu, viņš to nekad neaizmirst, viņš pie viņas atgriežas arī 20. Gados, protams, Kastaņolas periodā, jo acīmredzot, tas ir saistīts ar viņa nu, politisko pašapziņu, ar viņa pašapziņu, kā domājot par sevi, kā par politiķi, kā par tautas ideologu,
kā par tādu oratoru. Acīm redzot, šī runa viņam izdevās, atšķirībā no tām runām, kuras viņš teica 1905. Gada revolūcijas sakarā, jo 5. Gada laikā viņš savās runās principā izgāzās vienmēr atklāti sakot, jo viņš sāka ļoti gudri runāt, viņš nebija, kā teikt, tāds mītiņu orators un sāka ļoti gudri runāt un ļoti ātri no zāles viņu apsauca un vajadzēja, kā teikt, pārtrauktiem. Tā kā viņa politiskā karjera nav universāla šajā ziņā, tāds politisks tribūns, orators viņš noteikti nebija. Taču Zaļinīkos, acīm redzot, viņam izdevās pateikt to, ko viņš vēlējās un kā viņš vēlējās. Acīm redzot, viņu tā auditorija arī uzņēma normāli un tādējādi viņš šo runu visu laiku, visu pārējo atlikušo mūžu atcerās. Šajā runā viņš faktiski akcentēja to, ko saglabājās viņa uzskatos arī vēlākie. Šeit, šajā runā, ļoti liela uzmanība tiek vērsta tieši šim sociālajam taisnīgumam. Jo Rainis šajā runā cilvēkus dala ne tik daudz šķirās, kā dala godīgos un negodīgos cilvēkos, dala gudros cilvēkos un nevisai gudros cilvēkos. Un šajā runā viņš runā arī ļoti plaši par tautas pašapziņas mošanos, par latviešu, kā teikt, latviešu likteni. Un viņa prāt, tam ir ļoti, ļoti, ļoti liela jēga, jo tajā laikā jau veidojas tas, ko vēlāk nosauc par latviešu jauno buržuāziju, jo tajā laikā 90. Gados jau Rīgā bija bagāti latviešu izcelsmes cilvēki, kuri uzvedās jau savādāk, uzvedās, kā parasti saka, kā bagāti cilvēki, un Rainis, protams, to zināja, kaut gan viņš arī pats sevi pieskaitīja pie mužniekiem protams, ļoti labi apzinoties, ka tas ir jāliek pēdiņās, bet tajā pašā laikā šī sociālā taisnīguma izjūta viņā bija ļoti attīstīta, un manuprāt, tā nebija kaut kāda izlikšanās, tā nebija kaut kāda manipulācija, tā nebija kaut kāda pielabināšanās proletariāta, tā nebija izpatikšana socialistiskai, marksistiskai ideoloģijai. Šo runu viņš ļoti kā teikt, augstu vērtē arī tāpēc, ka šeit viņš šajā runā sniedza ļoti asu kritiku, kā viņš pats teica, miegainībai un atpakaļ rāpulībai. Nu, Raiņa darbībā šis virziens cīņa pret miegainību un atpakaļ rāpulību, protams, ka ieņem ļoti lielu. Pirmajā vietā, protams, ir pusideālists, pirms tam apdziedāšanas dziesmu svētkiem sagatavotās apdziedāšanas dziesmas ir. Tas ir materiāls, ko latvieši parasti slēpj un nemīl pieminēt. Visvairāk, kā teikt, necienītā latviešu pašu necienītā Raiņa Lūga ir, protams, pusideālists, kurā viņš izsmej latviešu tautā visas tās negatīvās iezīmes, kuras ir radušās, diemžēl, attīstoties vietējai buržuāzijai, proti veikalnieciskums, sautīgums, augstprātība, uzpūtība, tajā pašā laikā zemes izglītības līmenis, inteliģences līmenis un tā tālāk. Nu, tas būtu par šo ideoloģisko metafiziku, par šiem būtiskākajiem jautājumiem. Tātad, kas par ko bija runa? Runa bija tātad par dzinēju spēkiem, par to, ko Grainis, kā teikt, uzskata par galveno, kas pārklāja faktiski visu, un tas ir, protams, garīgums, mīlestība, garīgā kultūra, izglītība. Tālāk runa šeit mums bija par ideoloģiski politisko darbību un ideoloģiski politiskās sfēras lomu kultūrā, un trešais sociālais taisnīgums. Tie ir tādi būtiski jautājumi, kurus mēs varam šodien droši izmantot.
Trešais jautājums, kam es gribētu pievērsties, ir tas jautājums, kuru es esmu nosaucis par tautas kapitālu. Tautas kapitāls. Runa ir par latviešu tautas kapitālu, protams. Runa ir par latviešu tautas kapitālu. Rainis savā intelektuālajā darbībā šim jautājumam pievēršas regulāri un ļoti plaši. Pie tam interesanti, ne tikai Raina Dairadas kontekstā, bet es teiktu tā vispār tā laikmeta kontekstā. Es savā laikā interesējos par šo laikmetu, nodarbojos ar tā saucamo pārējais laikmetu, tas ir 19. Gadsimta 80. Gada līdz Pirmam pasaules karam. Es zinu arī citu tautu, citu, kā teikt, autoru mantojumu. Un varu droši, ka teikt, ka Raiņam pieeja šajā ziņā, vērtējot tautas, ka teikt, ģenēzes problemātiku, tautas, ka teikt, virzību problemātiku, ir ļoti nopietna, ļoti nopietna. Lieta ir tā, ka Raiņas, runājot par latviešu tautas attīstību, par latviešu tautas ģenēzi, un kas ir pirmais aspekts šajā jautājumā, tautas kapitāla jautājumā, izmantoja tā saucamo filogenēzes likumu. Filogenēzes likumu, kas tajā laikā bija ļoti, ļoti populārs. Un šodien, protams, pret šo likumu izturas savādāk, bet tajā laikā tas bija ļoti populārs, kaut gan arī šodien viņš, protams, pilnā mērā netiek atmests. Runa ir par to, ka saskaņā ar filogenēzes likumu tā galvenā tēze ir tā, ka atsevišķi ka teikt, cilvēki, atsevišķas tautas savā dzīvē iziet visu cilvēces vēsturi. Sākot, teiksim, no Ādama un no Ievas, tādā koncentrētā veidā un beidzot ar viņu pašu piedzimšanu. Rainis par to īpaši 14. Sējumā, 15. Sējumā raksta ļoti daudz. Un varētu teikt tā, viņa iecerētā Lūga Imants, pie kuras viņš strādā īpaši intensīvi Kastaņolas periodā, faktiski ir veltīta, kā viņš pats saka, latviešu traģēdijai. Tātad tas ir tas žanriskais apzīmējums Imantam. Šajā Lūgā būtu runa par latviešu tautas rašanos, attīstību, garīgo izaugsmi, morālo izaugsmi, kas Raini, protams, ļoti, ļoti nodarbināja. Nu, runājot par šo tautas ģenēzes problemātiku un Raiņa kontekstā, acīm redzot, ir radies tas priekšstats, kas dominē arī šodien, un dominējis ir faktiski pēc Raiņa visu laiku, un iespējams, ka tiks saglabāts arī turpmāk, proti, ka latviešu tauta var bāzēties tikai uz garīgo spēku, neko uz citu, uz militāru, ekonomisko, pat uz intelektuālo spēku mēs nevaram bāzēties, bet uz garīgo spēku, kaut gan šeit varbūt, ka iekļaujas arī intelektuālais komponents. Proti, Rainis ir viens no tiem, kas ir attīstījis šo domu, ka mēs esam garā pārāki par visiem, un kā viņš pats raksta, ar garu varam visus uzvarēt, ar garu varam visus uzvarēt. Raiņā intelektuālajā mantojumā šis moments ir diezgan pamatīgi attīstīts. Taču, protams, ka Rainis šo momentu neattīstīja vienpusīgi. Tas ir... Tā būtu naivi spriest, jo Rainis, protams, bija gudrs cilvēks, un viņš ļoti labi saprata, kāds ir tautas potenciāls, cik tālu tauta ir tikusi viņa laikā, kādas ir tautas attīstības izredzes turpmāk. Rainis, protams, to ļoti labi saprata, un viņš ne tikai pusideālistā, bet arī Saeimas Rūmās ļoti pamatīgi nolika vietā tos, kuri šo mītu centās uzturēt un demagoģiski izmantot. Runājot par tautas ģenēzes problemātiku, otrs tāds moments ir tautas mācīšanās. Rainis runā par mācīšanos nepārtraukti.
Par to, ka tautai ir jāmācās, ka tautai ir jāmācās, no citiem ir jāmācās šī tēze. Šī pieeja, protams, šodien arī ir ļoti, ļoti aktuāla. Viņš, piemēram, apcerēja ļoti plaši, ka kalpo imāns mācījās no Romas, kad šeit viņš domā to, ka lībiešu cilšu visaiši bija, kā teikt, ar vāciešu palīdzību brauc uz Romu un mācījās no Romas un šos cilšu bērnus veda uz Romu un mācīties un tā tālāk. Te ir tīri, kā teikt, konkrēti vēsturiski fakti, acimredzot vēsturiski materiāls, kurus Rainis izmantoja. Runājot par tautas mācīšanos, Rainis šajā mācīšanās rezultātā, visā šajā mācīšanās problemātikā izdalā tādu īpašu momentu, man gribas teikt īpašu momentu, proti mesiānisma izjūtu. Šī mesiānisma izjūta tiek piedēvēta arī latviešu tautai un vispār tiek apskatīta latviešu tautas ģenēzes sakarā. Tā ir mesiānisma izjūta, tātad spēja glābt citus, glābt citu tautu. Šī mesiānisma izjūta Raiņa pārdomās ir gan tīri, ka teikt, tādā individualistiskā variantā, gan tīri kolektīvā variantā, tautas variantā. Individualistiskā variantā, protams, pirmajā vietā ir Rainis pats kā mesija. Rainis pats sevi uzskatīja un kad teikt, par sevi varēja tā spiest, un noteikti viņa pārdomās tas bija, un to var pat no zemteksta, un ne tikai no zemteksta, bet pat no teksta konstatēt, kā viņš arī pats domāja par savu izredzētību un par savā izredzētā cilvēka lomu, savas tautas dzīvē, savas tautas kultūras veicināšanā, savas tautas, kā teikt, nākotnes laimes radīšanā. Mesiānisms. Mesiānismu Rainis attiecina arī kolektīvā virzienā. Kā tauta, kura savu virsaišu vadībā un vispār ir spējīga palīdzēt citām tautām. Nu, runājot par individuālo mesiānismu, ļoti interesants ir viņa sākums imantam, pirmā frāze imanta no tiem gatavajiem fragmentiem ir sekojošā. Es stāvu sargam, guļat biedri jūs. Es stāvu sargam, guļat biedri jūs. Tātad jūs variet atpūsties, es domāju par jums, es par jums rūpējos, es jūs sargāju, jūs variet atpūsties. Šajā frāzē ir ļoti, ļoti daudz, kas pateikts runājot par šo mesiānisma izpratni Raiņa apziņā. Runājot par tautas ģenēzi, ļoti svarīgs moments Raiņa tekstos ir nākotne, nākotnes kategorija. Vārds nākotne Rainim ir ļoti mīļš vārds. Viņam ir vesels komplekss par nākotnes cilvēku, kurā viņš fiksē dažādas pārdomas par to, kādam vajadzētu būt cilvēkam. Pa lielākai daļai viss tas notiek. Nīčes darbu ietekmē un arī citu Schopenhauera darbu ietekmē. Nākotnes tēma Rainim ir ļoti, ļoti svarīga. Nu, Rainis, protams, saka, ka un par nākotni visraibākās lietas, varētu teikt tā. Viņš, protams, pat izsakās par to, ka nākotne, cilvēcis nākotne izvērtīsies vientautībā, kosmopolītismā, starptautībā, es te citēju viņus vārdus, ka galu galā uz planētas būs viss cilvēce, viena tauta, vientauta, kā jums teicu. Nu, kā jau es lasīju, 19. gadā viņš grib būt par šīs vientautas, protams, valdniekiem. Tā kā nākotnes doma ir ļoti svarīga. Nākotnes doma ir, protams, ļoti svarīga arī šodien, jo šodien, kas ir nākotne? Nākotne tie ir ideāli. Tauta bez ideāliem, bez kaut kādiem mērķiem tiek uzskatīts, ka tā ir tauta, kura ir ne tikai stagnatīva, bet kura vispār, kā teikt, ir
varētu teikt tā, gandrīz jau sapūsie. Runājot par tautas kapitālu, šajā jautājumā ietilps tas, par ko mēs jau iepriekš runājām, proti sociālā taisnīguma moments. Tikai šeit sociālais taisnīgums ir savīts ar nacionālo momentu, ar nacionālās attīstības momentu. Tas Raiņa darbos ir, manuprāt, ļoti interesanti, jo viņš šo sociālo taisnīgumu sasaista ar tautas perspektīvām vispār. Ar tautas perspektīvām vispār. Un šeit šī sociālā taisnīguma un nacionālās pastāvēšanas koeksistence ir sintēze, integrācija, gribiet, ir ļoti, ļoti svarīga. Ļoti svarīga. Ko nozīmē? Kā teikt, sociālais taisnīgums un nacionālā attīstība Raiņa priekšstatos. Raiņa priekšstatos šis uzskats un šī nepieciešamība, šīs sintēzes, integrācijas, koeksistences nepieciešamība parādās jau ļoti āgu. Parādās jau studiju gados, kad viņš raksta savus satīriskos darbus faktiski par tautas kapitālu, tā laika tautas kapitālu, raksta ļoti drosmīgi, kariķējoši raksta un, principā, saskata visu būtiskāko, diemžēl, kas tajā laikā ir izveidojis. Raidis ļoti asi kritizē jaunatviešu kustību, jaunatviešu kustības, kā teikt, to arhaiskāko daļvēt. Raidis ļoti asi izsakās par to, ka jaunatviešu labās, proti, idejas tika trivializētas un radās vesela rinda pseidopatrioti, kā teikt, kuri faktiski veicināja nevis, kā teikt, tādu modernu attīstību, bet veicināja stagnāciju un veicināja kaut kādu arhaisku laikmeta iestāšanos. Šajā ziņā viņš pat nebaidījās kritiski izteikties par savu tēvu, kaut kam tēvs bija, Raiņa tēvs bija, protams, ļoti progresīvs cilvēks. Pusideālistā šis sociālā taisnīguma un nacionālā koeksistences jautājums ir ļoti kritiski apskatīts. Pie šī jautājuma viņš atgriežas arī 20. Gados Saeimas runās. Šeit sociālais taisnīgums, protams, ir saistīts ar to, ko Raiņš sauc par veikalniecisku. Mums šodien ir cita terminoloģija. Raiņa laikā bija veikalnieki un tie, kas, kā teikt, prihvatizēja un kā teikt, zaga un kā teikt, nodarbojās ar valsts kā teikt, budžeta līdzekļu izsaimniekošanu. Raiņš tos sauc tajā laikā par veikalniekiem. Šie veikalnieki viņā tekstos parādās jau ļoti āgri faktiski, jau 80. Gados. Bet 20. Gados, protams, ka viņi ļoti uzplaukst un par to ir runāts ļoti, ļoti asi un ļoti, ļoti bieži. Tādēļ Raiņa, principā, 20. Gados jau retais, kurš mīlēja, jo īpaši, kā teikt, deputāti un tā tālāk, pret viņu izturējās jau ļoti, ļoti piesardzīgi. Ko var teikt par 20. Gadiem un vispār, kā teikt, par šī sociālā taisnīguma un nacionālā integrācija? Proti tas, ka Raiņš saskatīja, ja nebūs sociālais taisnīgums, tad nebūs arī tautai nekāda nākotnē. No sociālā taisnīguma ir atkarīga tautas nākotnē, principā tēze, kas ir pati par sevi sastopama. Raiņš ļoti kritiski, faktiski izteicās arī par lieliniekiem. Mēs zinām, ko sauc par lieliniekiem. Raiņš prata un nesaudzīgi izteikties par bolševikiem, jo viņš kritizēja bolševikus arī par savu vienpusīgo pieeju sociālā taisnīguma izšķiršanā.
Nu, mēs zinām, ka bolševiku pieeja bija šķiriskā pieeja, un, protams, ka tā ir vienpusīga pieeja, jo tā atbalsta tikai zināmu, ka teikt, sabiedrības daļa. Rainim tas nebija pieņemams. Rainim tas nebija pieņemams, un no šī viedokļa viņš, protams, kritizēja arī bolševikus. Nu, runājot par to, par bolševiku kritiku no sociālā taisnīguma viedokļa, protams, nedrīkst aizmirst to, ka Rainis bolševikus kritizēja arī par viņu vienaldzību pret pamatvērtībām, pret zinējspēkiem, cilvēku zinējspēkiem. Proti par bolševiku vienaldzību pret garīgumu, pret mākslu, pret izglītību, pret mīlestību, visām tām garīgām lietām, pret kurām, protams, bolševiki izturējās kā pret sekundārām parādībām. Rainis 20. gadu runās par to izsakās ļoti pamatīgi, īpaši pamatīgi viņš izsakās sakarā ar zemes nacionalizācijas līkuma projekta sagatavošanu. Tur šīs lietas par sociālā taisnīguma ievērošanu ir ļoti dziļi analizētas, jo Rainis, kā mēs zinām, bija jurists, viņam bija ļoti pamatīga juridiskā izglītība, un viņa runas ir ļoti teorētiski, zinātniski pamatotas, un arī, protams, politiski pamatotas. Tas, protams, nepatika tā laika cilvēkiem, jo Rainis šo sociālo taisnīgumu saistīja arī ar domu par vāciešiem, par Vācbaltu likteņiem. Tas, protams, nepatika, jo pret Vācbaltiem visi izturējās, ka teikt, automātiski, kā pret apspiedējiem, tur 7 un cik gadsimtus, bet, kas, protams, ir taisnība, taču Rainis, protams, bija tik gudrs cilvēks, kas saprata, ka tauta, kurā ir tagad pie varas, ka viņa nedrīkst vienpusīgi izturēties pret tik svarīgām lietām, kā sociālo taisnīgumu. Pēdējais moments, runājot par tautas kapitālu, ir par to, ko es devētu par personības leģitimitātes problēmu. Par cilvēka personības, tātad atzīšanu, personības lomu sabiedrībā, kultūrā, tautā, valstī. Nu, šis aspekts, vērtējot tautas kapitālu, Raiņa Daigradē, protams, ir ļoti pamatīgi arī izstrādāts. Rainis uzskatīja, ka cilvēka personība, tas arī ir viens no galveniem tādiem faktoriem, kas virza sabiedrības dzīvi, virza valstu dzīvi. Rainis, kad teikt, runājot par cilvēka personību lomu vēsturē tautas liktenī, protams, prata pieiet diferencēt. Nu, ko nozīmē diferencēt? Viņš ļoti labi saprata, ka viņš pats pieder mazai tautai. Rainis, kad teikt, tautas prata diferencēt un kad teikt, ļoti labi apzinājās, kā to ignorēt, ir pilnīgi aplam. Viņš runāja par mazu tautu, kad teikt, pašsajūtu, par mazu tautu mentalitāti, par mazu tautu, kad teikt, arī dažādām fobijām, par mazu tautu dažādām stihijām. Rainis, protams, ļoti cēlīgi runāja par mazu tautu tieksmi visus vienādi nivelēt, par mazu tautu nespēju, kā teikt, novērtēt personības, jo viņš faktiski arī pats no tā cieta, neskatoties uz to, ka viņu nosauc par ģēniju jau pirms tālo noskaņu izdošanas. Taču tas diezgan drīz beidzās. Un Raini lamāja, rupi sakot, lamāja nepārtraukti faktiski visu mūžu. Principā Raina liktenis ir diezgan, nevis diezgan, bet faktiski Raina liktenis, manuprāt, ir traģisks, jo visi viņu, kad teikt par viņu runā, visi viņu slavē, bet viens viņu nelasē. Un Rainis to ļoti labi redzēja jau savā laikā. Runājot par personības lomu, Rainis, protams, pirmajā vietā
no personības īpašībām izvirzīja šo mesianistisko spēju un arī spēju ziedot sevi tautai. Spēju ziedot sevi tautai. Un Rainis ļoti labi saprata, ka personības lielumu nosaka spēja ziedot sevi tautai. Nu, šeit, kad ir šis formulējums sevi ziedot tautai, protams, ir mums jāuztver tajā tradīcijā, kas ir raksturīga eiropeiskai kultūrai vispār līdz postmodernisma ārprāta iestāšanos laikam 20. Gadsimta otrajā pusē. Ziedot sevi tautai. Tas nozīmē, ka teikt, ir jākalpo tautai un ka teikt, visa sava darbība ir jāvelta sabiedrība. Kas vēl ir raksturīgs Raiņa izteikumos, Raiņa spriedumos par personības lūnu? Proti tas, ka lieli domātāji, kā raksta Rainis, vienmēr ir atkarīgi no sava laika. Vienmēr ir atkarīgi no sava laika. Nu, protams, tas ir pats par sevi saprotams. Taču Rainis, protams, iet tālāk un tūlītās piebilst, ka šiem lielajiem domātājiem ir jāspēj savā domā, savā intelektuālajā darbībā, tātad iet pāri laika robežā. Rainis to ļoti bieži atceras un tā arī pats sevi viņš vērtē no šī viedokļa un visus savus domas cenšas un visus savus priekšlikumus, visus savas idejas cenšas tā formulēt, lai viņas noderētu arī citiem laikiem, lai noderētu arī pēcnācējiem. Nu, šis moments mantojumā vajadzība un mantojuma perspektīvas pēcnācējiem Raini ir ļoti aktuāls, jo viņš ļoti bieži atceras Ekermani, atceras, kā Ekermanis palīdzēja Gētem. Viņš vēlas būt bijis ļoti priecīgs, ja Aspāzī kļūt par viņu Ekermanu un pierakstīt visu viņa domas, kā saka, ķēķi teiktās un kaut kur vēl citu vienu. Un tam līdzīgi. Rainis, ka savu intelektuālo darbību ir jārada tādas paliekošas vērtības, protams, ļoti labi saprata. Kas vēl, ko vēl nākas piebilst, runājot par personības problemātiku no tautas, vispār tautas kopējās attīstības viedokļa, no tautas kapitāla viedokļa. Proti tas, ka personības liktenis ir traģisks. Lainis par to runā ļoti plaši, tam ir veltīta arī viņa faktiski lielā mērā par varoņa traģēdiju. Nu, šis varonis, protams, tā ir personība, tas ir cilvēks, kurš kalpo tautai, un Rainis ļoti labi saprot, ka tie cilvēki, kuri kalpo savai tautai un spēj palīdzēt savai tautai un ir palīdzējuši savai tautai, agri vai vēlu iet bojā. Agri vai vēlu iet bojā. Šis, kā teikt, bojājies faktors, šī bojājies fatālā, kā teikt, noc Raiņa darbībā ir ļoti, ļoti izteikta. Ļoti, ļoti izteikta. Nu, viņš pats arī nepārtraukti runā, to, kā viņš saka, par nāves domām. Nāves domas viņu neatstāja visu laiku, un lasot dienas grāmatu, tas pat reizēm sāk krist uz nerviem, un var likties, ka pārāk sentimentāli, un ka teikt, ka kaut kādi pat vīrišķības momenti pietrūks, jo nepārtraukti, viņš čīkst par nāves domām. Nu, runājot par personību, pēdējais, ko es gribu teikt, ka personības vērtējumā Rainis arī izturas un atceras šo filogenētisko likumu. Viņš, piemēram, rakstas, ka katrs indivīds izdzīvo sevi visu pasauli. Šis moments ir saistīts ar to, ka Rainis mīlēja pats sevi vērtēt pasaules kultūras vēstures kontekstā un vispār jebkuru parādību, ar kuru viņš saskārās, jebkuru, kā teikt, dzīves
niansi, varētu pateikt, tautas vēstures kaut kādu atzaru. Viņš uzreiz centās izvērtēt ļoti plašā kontekstā. Ļoti plašā kontekstā. Protams, ka tas ir raksturīgs lielām personībām vispār. Nu, Rainim, paldies Dievam, arī tas ir ļoti, ļoti, ļoti raksturīgi. Nu, un pats pēdējais, ko es atļaušos, ka teikt, pielikt punktu, ir tas, ka Rainis ļoti labi saprata personību un viduvējību konfrontāciju. Mazu tautu dzīvē tas ir neizbēgami, principā, protams, jebkuras tautas dzīvē, bet Rainis to apcer no mazas tautas viedokļa. Proti šī konfrontācija ar viduvējībām, saskarē ar viduvējībām, kuras traucē un kuras cenšas, ka teikt, ierobežot personības darbību un nesaprast viņu vai izlikties, ka nesaprot un negrib saprast. Šīs lietas Rainim ir ļoti, ļoti asi pārdzīvotas viņa darbos. Un šajā ziņā pat ir interesants moments, ka Rainis pat vienā no saviem tekstiem saka, ka nebūtu slikti un ka vispār būtu ļoti vērtīgi radīt tādus apstākļus, ka varētu pacelt viduvējību. Proti, viņš šo viduvējības problemātiku skata no izglītotības viedokļa. Viņš saista, jo ar to jau tauta ir izglītotāka, jo augstāks ir izglītības līmenis, jo lielākas iespējas ir, ka arī šīs viduvējības būs augstākā līmenī. Nu, tas man būtu viss, runājot par tautas kapitālu, kurā tātad mēs pievērsāmies tam, kas ir Raiņa mantojumā, proti tautas ģenēze, tātad latviešu tautas vēsturiskā attīstība, kuru viņš skata tīri zinātniski no vēstures, protams, viedokļā. Tālāk sociālais taisnīgums un nacionālais moments, valsts moments, nu, un, protams, personība. Tie ir trīs tādi aspekti šajā tautas kapitālā. Nu, tātad, ko mēs pārunājām? Mēs pārunājām, tātad, runājot par viņa intelektuālo mantojumu, tātad to, kas viņam ir vissvarīgākais, ko viņš vērtē kultūrā, cilvēkos, sabiedrībā, valstī, par vissvarīgāko, kas ir šis dzinējspēks. Tālāk, tātad, protams, ir pati tauta, šīs tautas kapitāls, un, protams, indivīdi, personības, kas šo kapitālu attīstē. Nu, tā kā mēs atrodamies universitātē, un universitāti Rainis sauca par reakcijas stipro pili, es, protams, nevarēju to nepieminēt, ka teikt, 25. Gadā Nobela prēmiju dabūja Bernards Šovs, 26. Gadā Grācija Deleda, 27. Gadā Henrijs Bergsons, 28. Gadā Zigrīda Unseta un 29. Gadā Tomas Mans. Nu, tie četri gadi, kad Rainis arī gaidīja Nobela prēmiju, un ja nebūtu universitātē cilvēki, kurus uzvārdus es negribu nosaukt, jo viņi neko neizsaka, protams, par to nevajadzētu tagad atcerēties. Šis moments ir ļoti svarīgs, runājot par Raiņa pašapziņu, gan par visu to intelektuālo devumu, tautas kapitālu, personības lomu, valsti, veikalniekiem, politiķiem. Šis jautājums, protams, ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs arī Raiņa mentalitātē vispār. Paldies!